Autoceļa Aglona-Krāslava malā otrpus Aglonas bazilikai atrodas suvenīru reliģisko lietu veikaliņš, kas pieder Lidijai Aglonietei. Viņa jau 10 gadus katru rītu dodas uz darbu ar prieku. Tas drīzāk ir nevis tāds peļņas gūšanas veikals, bet gan mana brīvā laika pavadīšanas veikals, teiksim tā. Jo te ir ļoti interesanti strādāt. Cilvēki nāk ar visdažādākajiem jautājumiem, jo viņiem interesē gan reliģiskās lietas, ienāk absolūti tādi, kuri neko nezin no reliģijas, un viņiem interesē. Lidija stāsta, ka šobrīd populāri cilvēku vidū automašīnas salonā karināt rožu kroni, lai gan daudziem pat nav īsti skaidrs, kāda tam ir nozīme. Arī Lidijas meitai sākot strādāt veikaliņā, vairāk bijis jautājumu nekā atbilžu. Ļoti daudz esmu iemācījusies, jo sākumā bija tā, ka paskaties uz svētbildi mammu, kas tas par svēto, mammu, kas tas par svēto, bet nu, tagad jau praktiski nu, gandrīz visu zinu, nu, visu zināt nevar, bet nu, ļoti daudz jau zinu. Un teiksim tas, ka nu, arī ir iespēja man nopelnīt. Aglonas bazilikas svētvietas nozīmīgums gan ticīgo, gan turistu vidū Lidijai un Ievai ir papildus atbildība. Iedzīvotāji vēlas iegādāties nevien konkrētas lietas, bet arī jautā visdažādākos padomus, kā piemēram, ko iegādāties, lai labāk veiktos tirdzniecībā, kas pasargā ceļotājus un autovadītājus. Iedzīvotāji ir pārliecināti, ka svētlietas palīdz. Lidija gan piebilst, lai svētlietas palīdzētu, ir jātic. Pēdējā laikā pamata prece ir, teiksim, autovadītājiem svētbildīte ar lūkšanu otrā pusē vai, teiksim, Kristofora tā zīmīte, ko pielīmēja mašīnā. Daudz un dažādi, jā. Nu jā, gada sākumā bija tā, ka uz durviem atkal parādījās no jauna tas uzraksts ar gadu skaitli un trim kērniņiem. Diezgan bieži prasa, kas tas par uzrakstu, kāpēc tas tiek rakstīts, kas paskaidro. Ziemas laikā veikaliņā iestājas klusums, ir dienas, kad nav neviena pircēja. Es pat neteiktu, ka lieldienās būtu kaut kāda pirkšanās te. Pirms lieldienām, jā, varbūt vienu otru lieldienu apsveikumu, ko nosūtīt radiem draugiem, bet tā teiksim, nu, nav lieldienas, nav pirkšanās laiks, tas ir tāds baznīcas laiks vairāk nekā biznesa. Izdzīvot principā neiespējami, jo ja varbūt slēgtu viņu uz ziemu ciet, teiksim, ar kādu oktobri, novembri līdz maijām. Tad tie vasaras mēnešus nodrošinātu tā. Bet pārējā laikā tas ir tikai izdzīvošanas jautājums, jo jāmaksā gan īre, gan elektrība, telefons, internets un vispārējais. Tomēr veikals ir atvērts visu gadu, jo tas ir darbs savam priekam, kas ikdienas sniedz gandarījumu.